Vai jaunās vakcīnas pret COVID-19 var izraisīt neparedzamas gēnu mutācijas? Varbūt to radītās olbaltumvielas var nevajadzīgi uzkrāties cilvēka organismā? Bažām nav pamata. Par to pārliecināta Latvijas Universitātes medicīnas fakultātes profesore Una Riekstiņa. Vakcīna ienāk šūnā, no tās tiek saražota viena olbaltumvielas molekula, un tas RNS tiek ātri degradēts un pazūd no šūnas bez pēdām pēc samērā neilga laika. Latvijas Universitātes profesore norāda, ka kopš Edvards Dženners radīja pirmo vakcīnu pret melnajām bakām, pētījumi farmakoloģijā piedzīvojuši būtisku attīstības lēcienu. Runā par 21. Gadsimta vakcinologa rīku, tādu somu, ja kā mēs zinām, instrumentu somu, kurā ir jābūt daudz un dažādiem rīkiem. Tā skaitā šīs gudrās vakcīnas, kas jau balstās matrices RNS molekulās vai DNS molekulās. Kā panākt, lai tās vakcīnas ir efektīvas, tātad jāievieto pastiprinātāji, saucamie adjuvanti, ka vakcīnai nav jābūt visam mikroorganismam, kad ar gēnu inženierijas palīdzību var tikai daļiņu paņemt. Ļoti labi izpēte, ka kura no daļiņām tad ierosina to imūno atbildi. Un mūsdienās tātad jauno tehnoloģiju attīstība parāda, ka tātad varam paņemt ne tikai vairs proteīnu, kā tas ir pirmajā rekombinētā proteīna vakcīnā, kas ir pret vīrusu hepatītu B, bet tagad jau esam gājuši tālāk un jau var tikai izmantot šo matrices RNS, šo instrukciju, lai šūna pati saražo proteīnu un pēc tam citas imūnsistēmas šūnas atpazīst un saprot, ka tas ir svešais, pret ko būs jācīnās, ja tāds organismā parādīsies. Lai gan RNS tipa vakcīnas bieži tiek sauktas par jaunā tipa vakcīnām, tomēr arī šai tehnoloģijai ir sava vēsture. Tā tika izmantota jau pirms 30 gadiem onkoloģijas pacientu ārstēšanai. Šobrīd šāda tehnoloģija tiek izmantota arī vakcīnā prostatas audzēju profilaksei. Tas, kā vakcīna varētu izmainīt cilvēku ķermenī, man tas nav zināms. Jo vienmēr tiek veiktas pārbaudes, ļoti, ļoti stingras pārbaudes, un cilvēku ķermeni varētu izmainīt vai nu to vakcinēto cilvēku, viņam kaut kas notiktu, bet nav zināms man, ka tā notiktu. Un otra lieta ir, no kā jāpiesargājas, lai tas nenonāktu dzimumšūnās, un tādi gadījumi arī nav zināmi, kad kaut kas no vakcīnas ietekmētu dzimumšūnas vai varētu nodot nākamajām paaudzēm. Tātad parasti vakcīnas ir vai nu novainātu vai nedzīvi vīrusi vai baktērijas vai to daļiņa, proteīns. Nu, šī gadījumā vienīga atšķirība, ka tā ir nukleīnskābes daļiņa, bet tāpat šī daļiņa ir padarīta tāda, ka viņa nespēja ievietoties nedz tajā ģenētiskajā materiālā, viņa nespēja ilgi pastāvēt, jo mūsu organisms ir radīts ar ļoti daudzām aizsardzības līnijām, un viena no tādām ir atpazīt un sagraut visas svešās ģenētiskās molekulas, tā skaitā RNS. Un, ko es gribētu minēt, arī tādu varbūt interesantu piemēru, es aizdomājos par to, vai mūsu organismā dabiski nonāk matrices RNS un mazliet pameklēju informāciju. Mums taču kožu odi, mēs zinām, ir odu sezona un odu kodumi un niezi un tā. Un oda dzēliena laikā mēs arī saņemam no oda to sekrētu siekalu, un tajā siekala sekrētā arī ir dažādi RNS veidi. Mūsu imūnsistēma ir apbruņota, lai tos sagraut, iznīcināt un tiktu ar to galā. Latvijā šobrīd vakcināciju pret COVID-19 uzsākuši 46,66% no visiem iedzīvotājiem, bet pabeiguši 41,92%. Savukārt no populācijas, kam šobrīd pieejama vakcinācija, tātad no 12 gadu vecuma, šobrīd vakcināciju uzsākuši 54,3%, bet vakcinācijas kursu pabeiguši 48,54% iedzīvotāju.